Re, viss ēters ir te! Kultūras ministrija norāda, ka strādājot pie dažādiem ar autortiesībām saistītiem jautājumiem, ir saskārusies ar nepietiekamu sabiedrības izpratni par dzejnieku, literātu, mākslinieku un citu autoru, kā arī izpildītāju mākslinieku tiesībām uz to radīto intelektuālo īpašumu. Jā, un tāpēc uzsākta iniciatīva Autorskola, un par to turpmākajās minūtēs runāsim plašāk. Uz sarunu mums pievienojas Kultūras ministrijas autortiesību eksperta Linda Zomere un AKLA vadītājs mūziķis Kārlis Kazāks. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iesākot, varbūt mēģiniet uzzīmēt to lielo kopējo bildi, cik sakārtota ir vispār autortiesību joma mūsu valstī. Protams, tur arī gana daudz virzienu, bet lai cilvēki varbūt saprot un gūst to priekšstatu kopumā, kā jūs vērtējat? Autortiesību joma, es teiktu, ka sakārtot viņi ir diezgan, protams, vienmēr var darīt kaut ko vairāk un vienmēr var ieviest kaut ko labāk. Jautājums ir par to, vai mēs zinām to, ko tad mums īstenībā piedāvā un kādas mums ir tiesības un kādas mums ir pienākumi. Un tas ir tas jautājums, pie kā mēs šobrīd vairāk vēlētos strādāt. Jo nevienmēr vaina ir tajā sistēmā, bet iespējams tā ir tieši zināšanas. Līdzinājā praksa rāda, tad vairāk ka tās zināšanas pietrūkst, ja mūsu iedzīvotāji. Tieši tā, jo iespējas ir diezgan daudz, ja ir tāda vajadzība, bet tieši šīs zināšanas, kas iztrūkst. Jā, un ministrija tad pati norāda, ka tiešām ir šīs izpratnes iztrūkums, jā, un tad tiek arī šis autora skola izveidot šī iniciatīva. Kas ir tie būtiskākie mērķi izvirzītie? Būtiskākais mērķis ir izglītot sabiedrību, skolēnus, pedagogus tieši par šiem jautājumiem, lai viņi jau no pirmās klases zinātu, kādas viņas tiesības, kādas viņas pienākumi, un lai šo jautājumu neliktos tik sarežģīti. Tie materiāli skolas saturā? Jā, mēs esam izveidojuši platformu, kurā ir tieši materiāli skolotājiem, metodiskais materiāls, kas atbilst valsts izglītības standartiem, kurā ir 16 tēmas, skaidrojumi, darba lapas, papildus materiāli, video, ko skolotājs var izmantot strādājot stundā, un skolēniem mums arī būs visādi materiāli, ko viņi var paši lietot, pasīties spēles un animācijas, lai viņi vairāk iepazītos ar šo tēmu. Mm-hmm. Kārli, no savas pieredzes kā mūziķim, cik bieži vai ir vispār viņš tādi gadījumi, ka tu dzirdi kaut kur, mans darbs, bet skaidri zini, ka neviens ne tevi kaut ko par to jautājis par izmantošanu, ne par to kaut ko maksājis. Cik tas ir izplatīts? Es domāju, ka mēs visi ar to saskaramies, un jāsaka godīgi, ka arī es uzaugu vidē, kurā jau par autortiesībām nerunāju. Un arī es autortiesības mācījos procesā. Tad, kad tu slēdz pirmo līgumu, tu sāc mācīties, ko tas nozīmē. Tad, kad tu ieraugi savu darbu izmantotu kaut kur, kur tu negribi, ka tas būtu izmantots, tu mēģini sākt saprast, kā un kāpēc tas ir izmantots, un vai es varu to apstrīdēt un neļaut izmantot. Un mēs tomēr esam izauguši no sabiedrības, kurā māksla pieder tautai, un ir ļoti grūti pieņemt to intelektuālo īpašumu domu, ka tas ir kāda īpašums, ka viss, kas ir ar radoša prāta radīts darbs, ir kāda īpašums. Un mēs kā sabiedrība vēl neesam līdz tam nonākusi, un ne tikai sabiedrība, bet arī paši autori. Mēs nevienmēr līdz šim esam nonākuši. Jā, tieši gribēju prasīt par autoriem, arī par pašiem mūziķiem. Nu, cik ieinteresēti, cik daudz jautājumu uzdod, cik vēl sakārtot visu šo jomu? Nu, līdz šim nav bijusi īsta iespēja vienkāršotā foršā veidā iemācīties. Saprast savus tiesības, mēs esam rīkojuši AKLA un LAIPA seminārus un mēģinājuši autoriem dot to informāciju, bet atkal un atkal atgriežamies pie autoriem, kas uzdod tos pašus kaut kādus pamata jautājumus, un tu saproti, tā nepietiek, mums vajag vēl mācīties pašiem, un tāpat arī autorskola, lai arī šobrīd paredzēta vispār izglītojušām skolām. Es to redzu kā brīnišķīgu instrumentu, kurā jebkurš autors var iet, kā mūsdienās saka, pasērfot pa lapu, paskatīties un varbūt kaut ko arī sev paņemt. Un ir doma platformu attīstīt tā, lai tā noder arī visiem, arī pašiem autoriem. Mm-hmm. Bet ieskicējot tādā fantāziju līmenī, es domāju, vai nav iespējams, piemēram, šajā jomā uztaisīt tādu, kā mēs zinām, ir daudz mobilās aplikācijas, lai par stāvvietu samaksātu vēl par kādiem pakalpojumiem, ka ir milzīga sistēma, kur atkarībā no tā, kādam mērķim tev tā mūzika nepieciešama, tu ej, norēķinies, samaksā attiecīgu nauduņu un viss ir sakārtots, jo tīri no prakses reizēm ir tā, tev vajag vienu skaņdarbu, tev pašam kaut kur jāmeklē cilvēki, kuru kontaktu tev nav, nezinu, caur Facebooku, izpildītājs, mākslinieks, autors un tā tālāk, kas, protams, ir sarežģīti un iespējams kādā brīdī, pat kāds, kurš to ir gribējis godprātīgi izdarīt, vienkārši atmet ar roku. Es pilnīgi piekrītu, bet tas, būsim godīgi, uz to jau var iet, uz to visu pasauli šobrīd iet arī kolektīvā pārvaldījuma organizācijas, tāpēc jau ir, lai būtu ērtāk.
lai mums nebūtu jāmedī katrs autors pa pasauli un ar katru jāvienojas. Autori ir uzticības organizācijām, organizācijas tās nodod patērētājiem. Es domāju, ka tas nav nemaz tik tālā nākotnē šādas arvien vienkāršotākas lietas, jo šobrīd ir DJ-iem vienkāršotas licences. Ir. Tā kā skaidrs, ka tur ir ļoti daudz sarežģījumu, sīkumu, bet kas nav atrisināms? Mēs zinām, ka viss ir atrisināms. Kā jūs kā autortiesību eksperti redzat, trīs būtiskākās lietas, kas šobrīd nu, visakūtāk pietrūkst autortiesību jomas sakārtošanā mūsu valstīm? Nu, pirmais ir vienmēr internets, jo ja vēl kaut cik mēs saprotam, ka Latgalītē pirkt disks bija nelegāls, tad ar internetu ir liekas te ieej un tur ir absolūti brīva zona, dari, ko gribi, un diemžēl tā nav, diemžēl vai par laimi. Internets noteikti ir viena no tām lietām, ko cilvēki īsti nespēja saprast, jā vai nē. Tieši pašu autoru zināšanas par savām tiesībām, jo bieži vien autori tiešām nezin, ka viņš ir priecīgs, ka viņa darbu varbūt izmanto. Tas pats skolēns, kas tagad filmē video, uzņem fotogrāfijas. Viņš īsti nezin, vai viņam ir tiesības, nav tiesības, ko ar viņam var darīt. Viņam varbūt liekas, ka manu fotogrāfiju paņēma, neatsaucās uz mani. Tad laikam nav labi, bet ko tieši darīt, viņš arī nezinās. Un, protams, arī izmantošana no... Nu, pasniedzēju puses arī ir kaut kādas lietas, ko viņi var darīt, ko viņi nevar darīt. Tās zināšanas viņiem arī varbūt, jo vairāk viņiem būs pašiem zināšanas un izpratni par šo jomu, jo labāk viņi var izstāstīt jau tālāk tad nākotnes izmantotājiem autoram. Jā, es domāju, ka nu mums ir laiks, par cik Kārlim ir ģitāra, mēs saprotam, ka būs arī priekšnesums. Jā, lai likt cilvēkiem. Es tā, nu, caur priekšnesumu arī ātru skici par to, kā rodas dažādu tiesību veidi. Apsiešās Kārlis Kazāks ar ģitāru un te taps ieraksts. Tagad taps ieraksts, tātad ierakstam, kāds būs producents, jeb īpašnieks. Latvijas televīzija. Par to mēs tā kā būtu vienojušies. Kārlis Kazāks uzsit pirmu akordu, viņš kļūst par izpildītāju. Tātad ir arī izpildītājs. Bet dziesma, kuru es dziedāšu, nav manējā. Tā ir mana drauga Viktora Pašnika dziesma. Pie šādu studijas noformējumu es atļaušos dziedāt dziesmu ukraiņu valodā šorīt, jo, manuprāt, ir stāsti, kuras nedrīkst šobrīd noklusēt un aizmirst. Bet te nu ir Viktora Pašnika dziesma vārdu un teksta autors, Kārļa Kazāka izpildījumā Latvijas televīzijas īpašumā. Mūsu klausītājiem un skatītājiem pa prieku. Tak hoćatся бути поруч і бавити твої руки, співати, йдучи вгору, приймати радість і муки. Так хочеться легко жити, згадати слова від дверці, до смерті тебе любити, любити після смерті. До смерті тебе любити, любити після смерті. Ти снилась мені роками, я мрію, ти моя казка. Я згадував ім'я мами, пробачте мені, будь ласка, що душу солодку твою шукав так павільна досі, що жити почав тобою, і я захопився в грою, що жити почав тобою, і я захопився в грою. Я знаю, полиєш квити, у твоїх очах живе небо. Тебе так обожнюють діти, це все зрозуміти ще треба. У цей неповторний вечір ти краще моє бажання, ти муза моя до речі і вічне моє кохання. Ти муза моя до речі і вічне моє кохання.
Nu, lūk, tāds dziesmas sveicījums un arī tāds ieskats par tajā, par to tēmatu, par ko mēs arī runājām. Paldies. Jā, liels paldies jums. Nu, līdzībās runājot, varam novēlēt, lai autors skolē daudz kursantu un tiešām ar labām zināšanām, lai visi to absolvē. Paldies jums. Paldies, ka esat kazāks pie mums un Linda Zomberna no kultūras.